Man vienmēr bija tāds princips, ļoti elementāri. Ja tu esi ballējis, ja tu esi darījis kaut kādu režīmu pārkāpumu, pats vainīgs. Kā saka, tad tanī momentā, kad es vienmēr centos, piemēram, iziet uz to treniņu, lai pārāk ilgi nav jāsēž garderobē, lai pārāk ilgi nav jāmētā, es atnēcu, es ieslēdzu tādu, ķipa, nu, vīķi na mužika, ķipa, nu, pats vainīgs, tusēji, par to nedomā, izeji, parādi un dari. Protams, ka tas tādā ilgtermiņā ir ļoti slikti, vai ne, jo tu sāc dedzināt rezerves, tas ir vairāk kā skaidrs, bet, nu, pats tu zini, kad, nu, ja kādreiz, teiksim, tā varbūt ir kaut kāda tavs draugs atbrauc no citas komandas, spēlē kaut kur citur tavā, nu, nezinu, tur spēlē Istanbulā vai Madridē vai ne, un sanāk tā, kad viņš ir diena pirms tavas spēles, viņam bija bijusi spēle, zin kā, nu, viss kaut kā var sanākt tādu negaidītu pasākumu, un, bet, nu, tad jāiet un jātrenējas, jo dēļ nevienas ballītes es nevarētu atcerēties, ka es kādreiz būtu izlaidis treniņu. Nu, Kaspars pa vainas apziņu runā, jo tad, kad tu pārkāp, tad tiešām jūties vainīgs un tā kā pats sev pievīlis un gribas vēl labāk darīt visu, jā, un rehabilitēties un labāk trenēties un vēl labāk nospēlēt, ja tā spēle tur ir pēc tam dažām dienām. Nu tā, bet, nu, jā. Nebūtu ieteicams. Nav jau, protams, jā. Tas nekas labs jau nav, bet šeit tad gadās, un jo vecāks tu paliec, jo tev jau vairāk gadu, jo grūtāk ir nākošā dienā, jā, trenēties, nu, pa spēlēšanu es par nerunāju, nu, spēlēm, nu, tādu lietu nebija. Uz zvaigžņu spēli mēs vienreiz Baltkrievijas čempionāts vai Austruma Eiropas hokeja līgā un saucās tajā laikā. Tur mēs gan vienreiz, nu, tādi, nepārāk svaigi aizgājām vakarā uz spēli, bet, nu, tas bija tāds, zinu, fans. Bet zvaigžņu spēle, tas arī, tā ir laikam reize, kad tas piederās pie lietas, ne? Šāds, nu, tur viss tādā, zinu, tādā, čilā tādā, vieglā tādā noskaņojumā, tur, nu, nav svarīgi, cik tu tur ielaidīsi, iemetīsi vai vēl kaut ko. Nu, tas tāds, nu, vairāk priekam, vairāk tāds foršais pasākums. Bet, nu, jā, nu, kaut kad jau pirms treniņiem gadījās kaut kur kaut ko pārkāp.